Ah, ja, der ist gut. Bleh, shit slab da bude jerit. Stop luring them to you. Es viens starp četriem, what the fuck? Es reāli biju viens starp četriem. Bļa, tā ir, kad nepaskatās. Evo, reku kal, reku ir viens. Tā, pa mani kaut kas uzmet granātu. Uz jumta, uz jumta. Fuck! Bļa, viņi divi tā momentā uznesās manu virsū. Vienu gandrīz nositu, otru apskādēju. Es nedomāju, ka viņi tā nesīsies virsū, tā kā lohi, bļa. Jo tur pat tikpat labi varējām mēs būt visi trīs, bļa. Bļa, longbow trāp labāk nekā ar... Ej, tu dirst, what the fuck? Nevajadzēja viņam tur tā darīt. Kaut viņi īstenībā beigais klusums ir, bļa. Ko tā longbow tagad darīs? Bļa, tev vajadzēja citu ierodas. Būt tam ir golda bruņa. Bļa, viņš tev labi trāpīja. Nē, atkāpies, tu nomirsi. Tev vajadzēja, tad, kad tu lūtoji tās kases, tev vajadzēja longbow samēģināt ar kaut ko citu, manuprāt. Jo tad, kad zona sarausies vēl līdz šitam, tad tev to... Nē, nu labi, pirmīt tev sanāca labi, bet vai tev otrreiz tā sanāks, ko viņi zina? Kaut kā aizdomīgi, ka viņa nepušo, ka tik nav solo, bļa. Un vēl viens solo vispār mīkstēs sēž kaut kur krūmā, bļa, moška. Uji, šis gan viņš atņirdzās jau. Man liekas, es tās mašīnas. Ā, moška tur. Ā, jā, rekur. Bļa, ku tevi ātri izskrupi, jei, tu dirs. Nē, viņš... Nē, tas bija speciāli. Viņš ķipa ka rezos, bet tā ir pizdājums ir. Viņi divat, viņi arī ir divatā. Pasties, bļa, tu redzējies, nē? Man čeiso divu pediņu. Help! Man čeiso pediņš. Nu, laikam atkāpās, bļaļ, sukas. Gribēja pingot tikko zilo, bet atcerējos tajā momentā, kad gribēja pingot. Rubul. Bļaļ, kur tu esi? Ā, viņi tev no otras puses šauda? Ā, okei. Es domāju, ka viņiem tur uzskrēja virsū, bļa.
O, nu no ko vien pediņ. Kur tu esi, bļa? Ah, fuck. Bļaģ. Es mēģināšu tikt, kur ir šņore, bļaģ. Nāku. Kur viņš ir, bļa? Es redzu, ka tu nokribi, bet es nezinu, kur viņš ir, tie pilns ar šitiem sūdiem. Fuck, kā viņš man izrubīja? Ej, dirs, vēl viens izlīda, bļa. Sukas, nahuj. Viņi hīlējās, tur ir lifeline un kripto. Good, I'm inside the next ring. Nebrauc, ne... Bļa, pizdā tev būs. Nu, tas nonokotais arī ir uzcelts jau. Es nedomāju, ka tu vari mani dabūt. Bļa, tev atkal ir snaiper un kā sekundārais. Tu cīņā. Bļa, šits labdabu ierīt. Tev jau rāda, no kuras puses tev šau. Bļa, es nepaņēmu to skopu, what the fuck? Tur pa man arī bišķi uzšāva. Tie pēžuki. Netusē tur lejā, bļa. Kam tad? What the fuck, bļa? Ar šurpnē. Ā, paga. Nē, nāc, bļaģ, nāc iekšā. Nav tur klajā vietā, ko lūtoties. Vo, es taisīšu ulti, un tu attaisi durs, es iešu ārā, un pēc tam taisi, un tā kā ults būs gatava, tad pīsat prom pa turienu. Ja? Davai, taisi vaļā. Jo mums no šeins jātiek ārā, mēs esam ārkārtīgi sūdīgā vietā. Bļa, pa mani šau jau. Bet... Oi, tur ir... Viņš ir gandrīz beigts, bet tur bija vēl divi džeki, bļa. Oi, tur ir vēl trešais kalnā. Bļa, viņi tur sēdēja un gaidīja. Es nezinu, vai tas ir tas pats tīms, kas mūs uz laiku tur šaudīja, bet... Vajadzēja man motu pistu uzreiz atpakaļ. Tev šitas gan ir jānovāc. O? Bļa, tev baigi vajag šito te. Select fire. Tas nav pediņš, kas manu līķi izlūtoja un atnes tev armu, bļa. Tu viņu nonakoji? Aiz izpis viņu. Ā, viņš nolīvoja. Tu atredzi select fire? Tu moši kaut vajag... Nē, tu it kā baigi labi trāpīji. Nemet, nevajag. Jums jātinās, rubul. Zona nāk virsū. Nu, vēl nenāk, bet tūlīt nāks. Bet uzmanīgi. Viņi pie tām durim. O, kāp uz jumta, pareizi. Nē, ej uz otru pusi. Tu pusei. Uz otru. Uz to izeju. Tur, kur tavā mīnā iekāpa. Nu, uz to pusi. Bļa, viņi tur kalnā sēž un jūs gaida. Pizdā jums būs, bļa. Sahīlojies.
dzīvības rubuli, tev tūlīt zona sāks rest. Ā, nē, tu gandīties sārā, nu, iekšā nāk. Sahīlos dzīvības. Gribu jau atkal pusdzīves līdz kauties, jā. Ja? Tie pediņi, kas man tur sagaidīja, bet es nezināju, ka viņi tur būs. No viens tur izmet mīnas, mīnas izmet sev priekšā. Blē, viņi tev atnāks un izpasīs. Blē, paspēj. Ā, tev self-rests ir. Vai šim ir self-rests? Tev ir self-rests. Nu, mēģini, ko tev citu darīt, blē. Un kad dzīvosies, atkal met mīnas un pēc tam hīlojies. Tālāk pamēģina aizmest vienu, ja vari. Un vienu no tām tuvajām sašauj. Vo, un tagad hīlojies. Zero mega 3 fatty acid says. Dude. Ko, dude, what the fuck, bļe, zero mega 3 fatty acid says. WTF. Mēs paik sūdīgā situācijā. Zero mega 3 fatty acid says. Stop luring them to you. Bļe, trāpīja diezgan labi. Nē, es saku šitajā pusē, kur es lidoju uz tālāku. Ā, tu, es jau nezinu, man likās, ka tu aiz manis esi, tāpēc es domāju, ka tu redzi, kur es lidoju. Es pat nepaspēju bruņas pacelt, ka man jau bija viens pediņš jāizrubīt. Tā, kur tu esi? Ā, tu esi tur. Tu jau nezini, vai pie tevis kāds tur ir vai nav, nē? Ho, blēt! Sorry. Es grīdī bastards, nahuj. Kur viņš palika, blē? Oh, what the fuck? Tā kā es izdarās viņu? Tev ir pilnas dzīvības un bruņas, what the fuck? Es pisi. To? Mod Arcanimo nice. Says. GJ. Bļā, šis pārspēj mani? Pidars. Bļa, kaut kāds skots uz rokas nolaidās. Bļa, nevar trāpīt. Vien trāpīja galvā 110 un vairs nevar trāpīt. Priema, tu puļas beigsies, nā.
fuck. Nu, bļaļ.